Tas ir īstenībā apliecinājums tam, ka mēs virzamies pareizajā virzienā, jo arī mēs esam konstatējuši to, ka Latvijā visas no tādām ietekmīgākajām partijām lēnā garā ir koncentrējušās ap šo centru, ap vidu, un īsti neviena nespēja pateikt, ka viņi ir ne liberāla, ne sociāla, bet nu vairāk tomēr rūpējoties par savu pamata elektorātu pensionāru, diemžēl visi tie darbi liecina par to, ka viņi vairāk ir par šo te lielāko valsts lomu ekonomikā. Mēs esam liberāļi, mēs esam, varbūt līdz ar to, ka mēs esam varbūt gados jaunāki, mēs noteikti esam par personisko brīvību un par personisko atbildību, un iekšējās sarunās arī esam par to daudz diskutējuši, ka tas, kas Latvijā tiešām trūkst, ir šī personiskā atbildība, atbildība par to, ko tu dari savā sētā, un arī par to, kas notiek aiz tavas sētas, un caur šo atbildību arī es domāju, ka ir ļoti daudz atbildes uz daudzām mūsu problēmām. Un lai šo atbildību veicinātu, cilvēkam ir jādod lielāka izvēles brīvība par saviem lēmumiem. Un tieši tādēļ mēs noteikti arī uzskatām, ka valsts loma ir jāsamazina, valsts kontrole pār dažādiem ekonomiskiem procesiem ir jāsamazina. Pat es teiktu, ka netik daudz ir ekonomikai jāmeklē, kur viņu stimulēt, vienkārši viņai ir jāļauj pašai darboties. Un jāprasa atbildība. Tas, kā ir nepieciešams reformas valsts pārvaldē, nu, ir skaidrs. Un es nezinu, vai tas ir tik vienkārši atrisināms, likvidējot, samazinot ministriju skaitu. Tā problēma, kas ir vis tāda aktuālākā, ir tā, ka starp esošajām ministrijām nav bijusi koordinācija. Tā tad nav vienotu mērķu labā, viņas savstarpēji nav strādājis. Es jums atbildēšu. Tā tad no valsts pārvalsts, no ministra kabineta puses, ir jau 3 gadus prasīts izstrādāt tieši tā kā valsts pamata prioritātes un pateikt, kuras tieši funkcijas, kura no ministrijām darīs, un vai šeit kaut kas nedublējās. Tieši nav svarīgi, tāpēc, ka ne jau tās pamata izmaksas ir tieši tajos aparātos. Ministrija aparāta izmaksas nav nozīmīgas kopējā valsts budžeta fona. Tas, vai mums ir 5 vai 10 ministrijas, tas mūsu budžetu neiespaidos. Okay. Pilnīgi tam nav, tas ir odšķirīgi. Tas ir tiešām odšķirīgi. Problēma ir citā. Problēma ir tajā, ka netiek koordinēti darbi vienotu mērķu sasniegšanu. Tātad, ja viena funkcija, piemēram, ir mums ir izglītības funkcija, mēs varam lasīt gan pa veselības ministriju, gan pa aizsardzības ministriju, gan pa pašu izglītības ministriju, kaut kur tiek sadalīti līdzekļi, kaut kur tiek, ja, tātad tur ir tā problēma. Tāpēc tur ir tā lieta, ka mums bija runa, ja ir runa par izglītību, tad mēs paņemam vienreiz pasakam, šīs viens aparāts, šīs viens departaments, šī viena ministrija par to atbildēs, jums ir visi līdzekļi, jūs sadalāt šo naudu, un tas ir, lai būtu efektīvāk šī naudas izlietošanas. Un jo šobrīd priekšām ir tā, ka tā nauda sadalās, funkcija it kā lielā funkcija ir viena, viņa sadalās 100 apakš funkcijās un sāk dublēties, un reizē nav rezultāti, nevar viņus izmērīt, ja. Svarīgi, un es saku šajā brīdī pateikt, tur vai 3 vai 5 vai 7 ministrijas, tas ir otšķirīgi. Svarīgi ir saprast pamatmērķis, kurš par to ir atbildīgs. Kā tiek sadalīta atbildība uzreiz sākotnēji jau, tā nekad arī beigās nav neviena atbildītā. Ja? Jā. Vai jūs esiet iedīgusi tomēr jaunai progresīvai partijai, vai jūs saskatiet, ka jūs augsiet līdz partijas līmenim? Mums ir tādi nodomi, un tie nodomi varbūt pat sākotnēji tā nebija, bet šobrīd tiešām mēs redzam, ka politiskajā laukā nav šis te liberālās lielākas atbildības
virziens, jā, pārstāvēts, un mēs esam par lielāku personisko brīvību savu izvēļu veikšanā, un mēs redzam, ka šeit ir potenciāls, mēs vēlamies strādāt vairāk un uzrunāt tieši jaunus cilvēkus caur šiem jauniem cilvēkiem, vecos cilvēkus, kas ir šo ģimenes, nu, ģimenes locekļi, arī šo ģimeņu locekļi, un mēs īstenībā domājam, esam pārliecināti, ka vecākā paaudze Latvijā ļoti domā par savu jaunatni, un tādēļ, ja viņi redzēs, ka mūsu piedāvātās idejas jaunatnē ir pieņemamas, jaunatnē ir derīgas un noderīgas, tad arī mēs redzam iespēju iegūt atbalstu arī otrajā un trešajā paudzē. Es varu tikai novēlēt jums veiksmi, jo ir tāds teiciens, kas jaunībā nav bijis socialists, un vecumdienās nav bijis liberāls, tas nav ar domājušu galvu. Lai jums veicās, jo jūsu virziens ir fantastisks un redzēsim. Lai jums veicās. Paldies.